Čau! Es esmu Kristaps un ir beidzot klāta jaunā otrā Rasēnas TV sezona. Es tik sen neesmu dzēris rasēdus, tik ļoti pēc tiem izsaucis, un vēl piedevām es dzirdēju, ka te notiek viens pasākums, kura balvas ir 1000 rasēnu vērtas. Tāpēc šodien mēs dosimies uz šo pasākumu un mēģināsim iegūt šīs balvas, izliekoties, ka mēs intervējam mūziķus. Bet man ir jānoskaidro vispār, kurš krekls sākumā jāvelk. Kaut gan es labāk atstāšu šo, šis ir labākais. Mēs esam Dailas teātrī. Tā ir vieta, kur notiks šis pasākums. Šeit ir šis mikrofons. Un mūsu mērķis ir viena no tiem iegūt. Lūk ir evakuācijas plāns, rezerves evakuācijas ceļš ir uz šejienu, tāpēc mēs dosimies pretējā virzienā, un tur noteikti būs mikrofoni. Tiek paslēpti, lai neviens to mums neatrod, bet es atradīšu. Bet vispirms mums vajag apskatīties, kas notiek zālē. Varbūt te būs mikrofoni? Nē, te tikai grimētavu. Ejam tālāk. Te ir pārāk daudz mūziķu. Es domāju, ka šeit nav mikrofona, tā kā iesim tālāk. Šeit ir skatuve, kur pasniedz mikrofonus. Varbūt mēs varēsim saprast, kur tie atrodas. Varbūt es varu dabūt mikrofonu, dejojot uz skatuves, tāpēc vai tu varētu man kaut ko iemācīt? Skaties, tu tuliņās to mikrofonu dabūsi 3, 2, 1. Tu leksi ar labo kāju pāri un griezīsies pa labi. Tu tagad leksi 1, 2 un griezīsies. 1, 2 un griezies. Cik liela man iespēja tagad ir dabūt mikrofonu? Es domāju, ka tie ir tie 99,8%, jo tomēr Sīvs Sancensis laikam būs dons ar salauzto sirdi. Novēl man veiksmi. Vai veids? Paldies, tev arī. Es esmu gatavs saņemt mikrofonu. Ejam. Ļoti piekus, vajag atpūsties nedaudz. Nē, jāiet strādāt. Mums vajag novērst uzmanību. Vislabākais veids, kā to izdarīt, ir aprunāties ar mūziķiem. Apsveic pirmkārt ar balvas iegūšanu, un kāda ir tā sajūta? Sajūtas ir, protams, pozitīvs, kad to albumu ir sadzirdējuši, viņš ir nonācis līdz gada balvai, viņš ir pieciniekā iekļūst, un tad arī viņš ir uzvarējis, ir pozitīvi. Man tev ir mīkla. Tas lido, bet ja tam noņem burtu R, tas sāk staigāt. Kas tas būtu? Tas ir viens no mūziķiem. Viens no mūziķiem, jā, viņš lido. Wow, klausies, būšu godīgs, man diemžēl kaut kā nenāk nekas baigi prātā. Tiešām? Tiešām. Labi, es pateikšu pareizu atbildi. Dons. Apsveicu jūs visus ar kāda ir sajūta, ka jūs ieguvāt šovakar pirmo balvu? Sajūta ir brīnišķīga, liels darbs, kas ir izdarīts. Mēs arī apsveicam pārējos nominantus. Visi, kā saka, visu ir pelnījuši, balva ir viena. Mums paveicās un liels prieks, jo koncerts Meža parkā, viņš mūsu sajūtās, viņš bija episks un arī izdevies.
Diemžēl tajā brīdī, kad jums pasniedz balvu, nebija, bet es gribu redzēt jūsu reakciju. Attēlojiet, kā jūs reaģējāt uz balvu. Slow motionā. Jā, vienkārši super. Kā jūs šodien jūtaties? Jūtamies fantastiski vienkārši. Ļoti labi jūtamies, kā svētkos jūtamies. Esam nominēti pašā galvenajā nominācijā Tautas balss. Jūs tagad ļoti priecīgi esat, bet iedomājieties situāciju. Es negribu piesaukt neveiksmi un tā tālāk, bet ja tomēr jūs nedabūnat balvu, kāda būtu jūsu reakcija? Jūs... Reāli traģiski, es man liekas raudāšu. Es uzreiz. Mamma! Es nedabūju to balvu! Jūs visi zelta krāsā esat. Raksturojiet zelta krāsu cilvēkiem, kas to nekad nav redzējuši. Es domāju, tu mūs tā kā noniecini nemaz. Tā nav krāsa, bet tas ir zelts. Viņš spīd, viņš laistās. Jā. Nu redzi, kas par ķedi. Zelts. Nu, mums parasti meitenes ir zelts, un tad mēs domājām, ka mēs arī gribam būt viņu līmenī. Jūs salīdzināt zeltu ar meitenēm. Vienkārši es pateiktu meiteni un viss būtu skaidrs cilvēkam. Noteikti, 100%. Kā jūs jūtaties šodien? Es gribēju jums uzdot mīklu. Vienalga, ko viņi darītu, visiem patīk. Prāta vētra. Tieši tā, ideāli. Kā jūs uzminējat? Jauškāp īstenībā. Principā, jā. Viņai stāv, viss stāv. Tur ir algoritms. Mēs mēģinām viņu uzminēt. Neizdodas. Pamazām sāk iejusties, mūziķi mani pieņem, un neviens nezina, kāds ir mans mērķis. Tad mēs esam noķēruši vienu no šī pasākuma galvenajām organizatoriem, un tāpēc es vēlos uzdot dažus jautājumus. Kāda ir zelta mikrofona vērtība? Tam nav nosakām vērtība, ja jūs gribat vērtēt kaut kādos valūtās vai eiro vai... Jā, tieši tā. Es domāju, ka to nevar tā novērtēt, jo to iegūt nevar par naudu. Bet vai tiešām tur ir zelts sastāvā, un kā tie tiek izgatavoti? Jā, balvas mākslinieks Armands Jākapsons, un balva ir apzeltīta. Jā. Ļoti svarīgs jautājums, kur tie atrodas šeit? Tur skatuves tanī malā. Tas nu gan bija viegli. Tiešām es nebiju iedomājies, ka tik viegli uzzināšu, kur ir mikrofoni. Bet nav jēgas tērēt lieku laiku, ejam pakaļ tiem. Man šķiet, ka es zinu, kur ir balvas. Beidzot, es atradu mikrofonus. Bet man jums kas jāsaka. Man ir jāsaka, ka, lai kaut ko sasniegtu, ir nepieciešams ieguldīt ļoti lielu laiku un darbu, un tikai 10% ir talants. Atņemt zelta mikrofonu ir tā kā nopirkt miljonu laiku, kuriem nav īkšķis, bet tikai dūre. Labāk strādājiet, un agri vai vēl jūs to sasniegsiet. Beigās es tomēr iegūtu to rasēnu kasti, neskatoties uz to, ka mikrofonu nedabūju. Nestāstīšu, kādā veidā, tas nav svarīgi. Viegli, drausmīgi, smagi ir. Bet kļuva viegli. Zini, kāpēc? Tāpēc, ka tu uzspiedi laiku. Paldies visiem, kas jau uzspieda. Uzspiedi, ja tu to neesi vēl izdarījis. Seko līdzi visur sociālajos tīklos. Un es iešu stiept rasēnas mājās. Varēšu pamatīgi dzert rasēnas.